Oi, nu, godīgi sakot, es atceros, kā es pirms apmēram pusgada vai varbūt nedaudz mazāk, kad Mārtiņš man uzrunāja un teica: Viesam, nu tu taču kandidēsi Rīgas vēlēšanās. Un es teicu: Mārtiņ, nu, man tomēr vairāk patīk, teiksim, sociālā politika tādā nacionālā līmenī, jo tur es redzu, nu, daudz lielāku potenciālu veikt izmaiņas, uzlabot to situāciju, jo, nu, virkne sociālo jautājumu patiesībā varētu atrisināt ar politiskās gribas jautājumu un bez ļoti lieliem finanšu ieguldījumiem. Tur vienkārši būtu vajadzīga politiskā griba. Un tad es teicu, ka noteikti, ka nē, es nekandidēšu, bet man sanāca, es tagad neatceros, vai tas bija šī gada, pagājušā gada beigās vai šī gada sākumā, kad Sociālo jautājumu komiteja Rīgā izskatīja sociālo budžetu, labklājības departamentu budžetu. Man sanāca, kā nevalstiskās organizācijas pārstāvjiem piedalīties šajā komisijā. Un tas, ar ko es tur saskāros, ar to pilnīgo neizpratni par to, kā tiek veidota sociāla atbalsta sistēma pilsētā, lai gan tur sēž deputāti, nezinu, 2,5 gadus jau, bet bija pilnīgi absolūti skaidrs, ka ne komisijas vadītājiem, ne arī lielākajai daļai deputātu nebija pilnīgi absolūti skaidrs, nu, par ko vispār ir runa. Ja, un tad tas bija tā kā zināmā mērā tāds, nu, mans stimuls iekšējais tomēr piekrist kandidēt Rīgas vēlēšanās, jo, nu, kā saka, cerot, ja man būs iespēja tur nokļūt, tad vismaz man būs iespēja izglītot tos pārējos deputātus Jā. par sociālajiem jautājumiem un parādīt, kā Rīgā tad šie te sociālie jautājumi tiek risināti un kāpēc ir vajadzīgi šie te sociālie pakalpojumi dažādām mērķu grupām.